Tad, kad es atnācu spēlēt hokeju, un tagad kādu numuru tu ņemsi? Es neko par hokeju nezināju, izņemot to, ka es ar saviem diviem vecākiem brāļiem biju spēlējis pagalmā hokeju, un divus gadus man bija zils acis. Jo es, kā jau daisladotāja, man lika vārtos. Tad, kad prājas šķēli, tad es kaut kur guļot vienreiz, un nākamā gadā es iestājos ar lāpstu vārtos, un tad tā ripa bija tieši pats. Tas bija mans pirmā saskars ar hokeju, pirms es spēlēju. Lūk, un tagad visi saka, nu kādu numuru ņems? Es saku, kādu tu ņem? Un saka, nu tad kā man dzimšanas diena, 23. Saku, nu man 19. septembrī, nu tad ņemam 19. Un tad man, tad es tagad paņēmu to numuru un visu, Balderis, un kas ir Balderis? Un interesanti ir tā, kad es Helmutu arī iepazinos, un ir tā, kad es interjeru taisīju un lampas viņam mājā Jūrmalā. Interjeru iekaitoju no firmas savējās, un jā, tad saku, jā, es arī 19. Tā kā, un man ir viens no krekliem izlases, kur arī Helmuta paraksts ir virsū. Man bija ļoti liels pagodinājums vienreiz pasaules čempionātā, šķiet vai Eiropas čempionātā, kad viens no latviešu komentētājiem salīdzināja man Helmuta Balderi, jo tad viņš savilika tās paralēles arī es daisladotāju, arī Balderis sāka kā daisladotājs, un es slidoju arī savādāk uz ledus, nu, tas tāds patīkams, bet es nu, esmu centusies no savas puses maksimāli, ko vien var šo numuru. Ervin, divās rokās! Divās rokās, Mara! Divās rokās! Pulkstens ir kaut kur bez 10:09 vakarā. Mēs esam Maru pleds spēlē. Šodien ir otrdien kārtējais treniņu vakars. Jā, nu tā ir, tas ir mans lolojums. Tā ir LNL komanda. LNL. Manā skatījumā tas ir ledus laikmets SH, bet tas, kas notiek, mēs esam izturējuši pāri to kritisko 5 gadu slieksni, kas ir sieviešu komandām Latvijā, kad viņas nenoturās un izjūk. Un, kā es smējos, tad mēs tā kā tāda ledus lavīna sākam slīdēt. Un šķiet, ka tas, kas tagad notiek, tas ir vienkārši fantastiski. Mēs tā kā slīdam un uz laiku plešamies un paliekam tikai vairāk. Tās, kas ir šogad. Pie mums kaut reizi bijuši 70 meitenes. Jā, statistiski saka, ka Latvijā esot vispār tikai pāris simtam spēlētāji, tā vairs sen nav taisnība, jo... Jā, aug tā kā sēnes viss. Jo, nu, jaunākai mums liekam ir 5 gadi. Mums vienai spēlētāji mazā māsa atnāca. Un, nu, vecākai, nu tā, cik ilgi var spēlēt? Cik ilgi spēlē? Nu, 45 apmēram, jā. Tā doma par vārdsargu man sākās sporta pilī, kad skatītāji gāja no laukuma nost ar spēlētājiem. Tas vārdsargs gaiteni gāja tāds liels un stilīgs, un man arī gribējās. Sporta pilī? Jā. Tas ir sen? Sīka bija, jā. Un tad man mamma neļāva, protams, savu sapni piepildīt. Tad es gribēju arī kickboksā iet, var man neļāva, bet tad es izaugu. Un tad es patrenējos kickboksā. Tad no tā ir tā izdomīšās tā pēdiņām, jā? Pēdiņām? Tā, es vēl nebiju redzējis, kā pēdiņām. Tas ir no Aikido. Tā kā viss kaut kas ir darīts. Un jā, tagad es paņēmu pauzi no kickboksa, tāpēc, ka bija deguna operācija. Un tad bija jāpieliek resti priekšā sajēm, es pieliku vārdsargu resti. Nezinu, kaut kā laikam saka, ka vārdsargi trakāki varbūt, nu, vienmēr tas adrenalīns vairāk ir vajadzīgs. Un arī skolā floorballā es neraustījos nekad no bumbiem. Es nezinu, viņam vienkārši viņš jāmīl ir jābūt tam jau iekšā. Nezinu, tam tam nepatīk, varbūt tāds vīrišķīgs sports, varbūt arī nevarēs viņu pierunāt. Neiepatiksies tā vienkārši. Ko Džeki saka, ka tu viņiem pasaki? Nu, es sezinu, Svena ir hoķi rauji, bet vārtos. Nu, kā jau visiem droši vien tā reakcija, tu vārtos, man varbūt. Nu, kas ir labākais, ko tu esi dzirdējis? Netiks? Netiks arī, jā. Nu, vislabāk man bija no kickboksa tie tā reakcija, ka var pa mūsu dabūt. Paskaties, kas ir pats mazākais tev, lai jums abiem, jā? Mazākos un tālāk padot tur uz priekšu. Tā, sarkani Andris. Kur lielais krekls ir ikur? Andris sarkans. Tā, kas mums tur vēl sanāk sarkans? Rināls nav tā. Ivanovs.
mums ir tāda komanda, kā viņa nav bijusi nekad. Lēnā garā mēs tā apaugām tādām ģimenēm, un nu, tas tā tīri tehniski tas notiek pārģērbšanās dušā, un nevis lūži blakus, bet ir ģimene, ir ļoti daudz teita ar meitām, ir māsas, brāļi, mums laikam gotajā momentā nav, bet ir, teiksim, mamma meita vai nu, tā. Mums ir pirms spēlē no Madonas meiteni no 13 gadu vecuma, mēs viņu atradām vienkārši Madonā. Viņai tagad spēlē gan tētis, gan brālis kopā amatīros vienā maiņā. Tā kā tas viss ir tā, nu, tāda ģimenes pasākums, mums te viss kopā, viss darbojas. Meitenes atnāk, puiši atnāk, jā, sākumā mēs iedodam, reku smuku sakarinam. Sākumā palieto tā patās tālāk, ja nevar atļauties noīrē pie mums uz mēnesi. Un tad lēnā garā sapērt, palīdzam nopirkt inventāru lietot. Te visur inventārs ir iekšā, jā. Nu, ir treniņu krekli. Nu, mūsu lolojums, mūsu jaunie komandas krekli. Austrijas čempionāti, tie ir čempioni titulu cimdi, jā. Es ar viņiem 5 gadus spēlēju Austrijā. Un es viņus vienkārši salāpju un dodu meitenēm tālāk. Tu redzi, kādi viņi tie ir apgraizīti visi tajā laikā. Un te, tā mums tas formas, tā lēnā mēs esam bišķiņi sakrājuši. Tu esi miljonāri, ka tu to vari atļauties. Naudas ziņā nē, bet visā pārējā droši vien. Ko hokejs var iedot cilvēkam? Prieku dzīvot. Jebkurš sporta veids dod prieku. Tas ir pirmais skaistu uztver, nevis tikai sasniegumi, vai tikai uzvars, vai tikai zaudējumi. Viss kopā. Tas dod prieku dzīvei, un tas audzina raksturu, tas audzina cilvēku. Sports kā tāds. Jūs kavējat, vēl 2 minūtes palikušu. Vispār audzina cilvēks un raksturs. Lielākā daļa laba sportista. Vai nu viņi ir ļoti daudz dzīvē sasnieguši, tur uzņēmumu radīti, vai vienalga sociālās jomās, vai vienalga viss kaut ko. Nu, un tiem, kam tas raksturs bija švakāks, jā, nu, viņiem diezgan bēdīgi tā dzīve beigsies. Jā. Solčā, stop! Jā, tagad taisam divas! Viens! Divi ar vienu, viens! Divi ar otru, jā? Un šitos nolaižam zemē. Jā, un mēģinam nelēkāt. Es uzlieku cimu, tam viņš arī stāv šeit. Zini, kas man pietrūkst? Man pietrūkst vinnēt vienā projektā, kad es varēšu vienkārši uzcelt sporta pilnu no jauna. Man ir galvā savulaik mākslas skolā mums bija jāzīmē. Jāzīmē dizains kādai ēkai. Man ir tāda maza sapnīca, ka tā, es jau zinu, viņa būtu daļēji stiklota. Jo tad, kad es Innsbruckā strādāju uz ledus, tur bija skaisti, ka varēja tajā hallē tā, nu, pa logu ārā redzēt, ka tie kalni redzam. Un es domāju, sporta pilī visu to atmosfēru, kad ārā uz ielas to pa Krišāna Baroni ielu vienā pusē. Tas būtu. Nu, es to vienkārši uzceltu, jo tad man būtu savas ledus, un tur būtu ne tikai meitenes. Liksim, tā padās no kājas uz kājas, tāda sajūta ir kā pārlektu pāri kaut kam. Hops, uz vienu kāju, uz otru kāju, ja? Lecu! Šeit! Meitai bija 2 gadi, un neilgi pirms viņas dzimšanas dienas atskanēja man zvans no manas aizdošanas treneris. Un viņa man zvana un saka, tu negribi aizbraukt uz Austriju patrenēt aizlidošanu. Man bija tāds, paldies, nē, nolika klausuli. Aizgāju pie saviem vecākiem, viņi saka, nē, tu brauksi. Nu, tas bija vairāk tāds, jo es biju 2 gadu mājās nosēdējusi, neko īpaši tur nebija darījusi, arī darba kaut kāda nebija. Mamma saka, aizbrauc apskaties. Es aizbraucu apskatījos uz pusotru mēnesi, nu, tā es tur arī paliku. Pēc pusotru mēnešu es satiku hokeja komandu, ne tikai aizlidošanas audzēkņus, un hokeja komanda uzzināja, ka es esmu arī hokejisti. Viņi man paaicināja novadīt pāris treniņus. Zalcburgā tas bija pirmā mana komanda, un savā 26. Dzimšanas dienā, ne 27. Dzimšanas dienā, man bija pirmais kā trenerei pirmais treniņš uz ledus Austrijā. Tur man sākās trenera karjera, un Austrijas spēlējušās treneras karjera, kas kopsumā bija 6 gadi. 6 smagi tādi darba gadi. Tad, kad man tur bija garie vakari, Austrijā bija daudz darba, daudz laika brīva. Kaut ko es zīmēju kādreiz, kaut ko es rakstīju, kaut kādu dzejoli, kaut ko vēl. Un man tur viens bija tāds stāsts, kad, ja varētu apvienot šos divi karogi, bet tikai dažādas krāsas, un ja varētu apvienot jūru ar kalniem, tad tā būtu mana sapņa zeme.
Jo Latvijā ir jūra un Austrālijā skaistie kalni, bet karogs mums ir vienāds tikai tonalitātes dažādas un attiecības. Tā kā tā. Ir tā 21:54 vakarā. Mēs esam Mārupas hallē, mēs tūl dodamies uz piņķiem. Tā, pagaid, tā, Naglas spēlē ar Mārtiņu pagājušajā, vai ne? To mēs liekam. Naglas Mārtiņš, tie ir pirmie tad, otrais Alberts Agris. Tas saliec vienkārši pāri kikas ar Aleksi, pa malām. Kalvi liec ar kiki kopā tur, pa vidu. Tas ir stresa pozitīvs, tāpēc, ka šoreiz es paspēju spēli. Man stresa bija tad, kad es pat laban mazliet arī darbojos pie jauniešu pirātu komandas. Un bija tā, kad es, man bija spēle Mogo. Un man jau šeit sākās ar 8 spēle. Un es nokavēju 10 minūtes un es ienāku. Un, jā, nu it kā ir otrs kolēģis, bet nu, tā, kad tu esi paredzējis, ka tu būsi laicīgi. Un jo tajās kalē tā, ka spēle iekavējās nedaudz. Ja es paredzēju, ka tu būsi laicīga, tad ir tāda jocīga sajūta mazliet. Nu, tā kā atbildība, ka tu nevar, bet tu nevar visu paspēt. Bet viss bija kārtībās. Man kolēģis bija sācis ļoti labi, Pēters, un komanda arī bija savākta. Nu, tā, mums ir tāda žēl, ka nevar visu paspēt. Un te ir tas stāsts, kā ir būt treneru meitei, ja? Tās divas ir treneru meitas un nabadzīts dabu. Un hokeja formās no vienas kalzes uz otru braukā. Čau! Es nelieku viņai. Jo, ja es viņai liktu, viņa man spēlēt Amerikā tagad. Jo viņa ir visas potenciālas dotības un viņa man ir trenējusies vairāk tādā brīvā režīmā. Tādā, bet ņemot vairām priekš maniem, tas arī bija tāds izaicinājums, kad nespiespiest viņai kaut ko, bet tāpat laikā dot iespēju. Viņa spēlē, bet viņai ir sava komanda. Ir reti, kurš pusaudzis, kuram Latvijā ir sava privātā hokeja komanda. Слушай, кай, сайзе. Погоняй. Mani sakot teica tā, ka tu pieskaries tiem cilvēkiem un maini tos likteņus, jo ļoti daudz ir tie audzēkņi, kas, nu, kāds vispār ir vienreiz atnācis, kāds ir mēnešiem, kāds gadiem. Un tas jau kas man sanāk, kā strādāt tiem cilvēkiem, ļoti daudz dažādu vecumu. Man ir no audzēkņi no 3,5 gadiem tagad līdz 60. Ja? Un tie nav tikai bērni vai tikai pieaugušie, tie nav profesionāli sportisti tikai vai tie nav tikai amatieri, tie pirmkārt ir cilvēki. Meitenes ļoti daudz, bet arī puiši jau pēdējā laikā diezgan. Un man patīk redzēt to, ka patiesībā viņi maina manu likteni. Es teiktu tā vairāk. Tie cilvēki, kas ir bijuši man blakām vai kas ir gājuši garām un kaut kur mēs esam tajā laukumā. Satikušies, jā, mēs viens otram mainam likteņus. Un tā ir tā dzīves māksla, droši vien, izdzīvošana. Es pateikšu vienkārši, iedodiet iespēju. Es jums pierādīšu to, kad Latvijai bija jābūt A grupā tagad. Sievietēm, jā. Jo diemžēl tā sabiedrības attieksme un visu iespējamo pārējo spēku, kas stāv blakus, kas varēja palīdzēt sieviešu hokejam Latvijā, kad mēs Japānā ieguvām otro vietu, tas bija 11. vieta pasaulē. Ja? B grupas pirmā, otrā vieta un 11. vieta pasaulē. Tas bija mans pēdējais pasaules čempionāts. 11. vieta pasaulē sieviešu sporta veidos uz komandām. Nu, kur Latvijā? Kas vēl mums tajā brīdī bija neviens? Un tajā brīdī mēs ļoti cerējām, ka kaut kas mainīsies. Diemžēl vēl nav mainījies, bet nu, arī es strādāju stipri pie tā. Un tas, kas tagad notiek, es ļoti ceru, ka nu, varbūt ne mana meita kā spēlētāja, bet mana meita kā trenera, varbūt tās viņa varēs stāvēt pie Latvijas olimpiskās komandas tur portiņu kaut kur. Tas būtu tas, ko varētu izdarīt. Raidījumu atbalsta Maxima, lai uzvaru netrūktu.